Re, viss ēters ir te! Par demisiju paziņojusi iešlietu ministre Marija Golubeva, bet koalīcijas stabilitātes vārdā premjers pieprasījis ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga demisiju. Premjers uzskata, ka izmaiņas valdībā būs pietiekamas, lai tā spētu nostrādāt visu pilnvaru termiņu, kad pēc Saeimas vēlēšanām šodien tiks veidot jauna valdība. Un turpina Madara Līcīte. Atgādināsim, ka iešlietu ministrs Marijas Golubevas krēsls sāka ļodzīties pagājušajā nedēļā, kad reaģējot uz cilvēku pulcēšanos pie pieminekļa Pārdaugavā, Nacionālā apvienība paziņoja par ministres demisijas pieprasīšanu. Golubeva par atkāpšanos šodien paziņoja preses konferencē, brīdī, kad koalīcijas partijas lēma par tālāko sadarbību. Atkapjos tieši tāpēc, ka nav iespējams strādāt iekšlietu ministra amatā, ja nav premjera atbalsta. Premjeras Krišānis Kariņš atklāja, ka Golubevas demisija būtu prasījis arī pats. Kopīgās koalīcijas stabilitātes vārdā nolēms pieprasīt arī Nacionālās apvienības biedra ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga demisiju, tādējādi norādot skaļākajiem Golubevas demisijas pieprasītājiem, ka šantāžai nepakļausies. Es vispār nevaru saprast, kā šādos apstākļos jebkurš politiķis varētu izvirzīt publisku ultimātu, bet tas ir noticis, un tātad es piedāvāju risinājumu, kā mēs varam tikt tam pār un atgriezties pie mūsu tiešās atbildības. Nacionālā apvienība norāda, ka par cilvēku pulcēšanos pie pieminekļa Pārdaugavā kādam ir jāuzņemas atbildība un ar pirksta pakratīšanu nebūs līdzēts, jo notikošais esot salīdzināms ar izaicinājumu valsts pamatiem. Vitenberga demisijas pieprasījums nācis kā pārsteigums un partija to vērtē kā šantāžu. Es nepiekrītu, ka tas bija ultimāts. Es uzskatu, ka tā bija atklāta pozīcija, pie kādiem nosacījumiem Nacionāla apvienība gatava turpināt darbu koalīcijā. Citiem koalīcijas partneriem nav iebildumu par gaidāmajām pārmaiņām valdībā. Izprotam ministra prezidenta piedāvāto, es teiktu, diplomātiskās apmaiņas procedūru, kā risināt un stabilizēt koalīciju. Mēs esam, protams, ieinteresēti tajā, lai valdība strādātu pilnā sastāvā un nodrošinātu šo te darbu stabilitāti. Gan Nacionāla apvienība, gan attīstībai paraicināts iespējami drīz izvirzīt jaunos ministra amata kandidātus. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.